Katru gadu liels zinātniskais potenciāls tiek ieguldīts jaunu zāļu radīšanā, kā arī jaunu iespēju meklēšanā dažādu slimību uzveikšanai. Kā izrādās, Latvijā radīta unikāla bāze cilmes šūnu jomā. Aizvien vairāk vecāku visā pasaulē un pamazām arī Latvijā izvēlas būt droši par sava bērna veselību un saglabāt bērna nabassaites asins cilmes šūnas. Cilmšums tas ir unikālais būvniecības materiāls. Viņš ir gan jaundzimušiem bērniem, gan pieaugušiem cilvēkiem. Protams, ka tas ir unikāla šūna, kura var pārveidoties pa jebkuru šūnu mūsu organizmu. Un, kā mēs saprotam, aizvietot tukšas vietas. Ja, piemēram, ir kaut kāda slimība, ir kaut kādas bojājumas orgāniem, un organizma tā notiek, cilmšūna skrien uz turienes, pārveidojas un mēģina labot šo situāciju. Kāpēc jaundzimušiem cilmšūnas ir uzskatāmas kā labākas vai kvalitatīvākas? Tāpēc, ka ir ļoti parasti. Jebkura šūna organizma ir vecums, un pieaugušiem cilvēkiem ir cilmšūnas, bet viņi pilnīgi atspoguļo to saimnieka vecumu. Tāpēc visa progresīva pasaule koncentrējas uz to, ka pēc iespējas savākt cilmšūnas pēc bērna piedzimšanas no asinīm vai no pašas nabassaites. Ir divi cilmes šūnu veidi – hematopoētiskās un mezenhimālās. Tās varēs izmantot vairāk slimību ārstēšanā, ar kurām cilvēki sastopas visas dzīves garumā – asinsrades un vielmaiņas traucējumi, leikēmija, imūnās sistēmas, onkoloģiskās, ģenētiskās, autoimūnās, balstu un kustības aparāta, aknu saslimšanas, iekšējo orgānu, nervu sistēmas, sirds un asinsvadu slimības, traumas, apdegumi, stomatoloģiskie defekti, alerģijas un astma. Mezenhimāls cilmšūns, tas ir vispār unikāls šūns, tāpēc, ka viņi varētu pārveidoties par jebkuru šūnu organizmu. Nabassaite, tas šūnas daudzums tur ir unikāli liels, un potenciāli iespējušiem šūnām ir ārkārtīgi liela. Mezenhimāls cilmšūnas, tas ir tas galvenais materiāls vai pamatne, no kurā veidotas individualizētas zāles. Īpaši svarīgi plānot cilmes šūnu saglabāšanu. Varētu būt gadījumos, ka ģimenes slimību vēsturē ir dati par specifiskām ģenētiski pārmantojamām slimībām, sirds un asinsvadu slimībām par audzēju, īpaši asinsvēžu attīstību. Plānots, ka drīzumā cilmes šūnas varēs ne tikai uzglabāt, bet izmantot ārstēšanai Latvijā. Patreiz banka, kurš nodarbojas ar cilmšūnas sakrāšanu un apstrāde un glabāšanu, ir certificēts un viņš oficiāli strādā un dod tādu drošu kvalitatīvu produktu mūsu pacientiem. Par ārstēšanu Latvijā es domāju, ka mēs varēsim nopietni runāt varbūt pat šajā gadā, bet vairāk gada nogalē. Nabassaites asins cilmes šūnu unikāla īpašība ir sadarība ne tikai pašam bērnam, bet arī brāļiem, māsām, kā arī tuvākajiem radiniekiem. Iegūt nabassaites asins cilmes šūnas var tikai vienu reizi dzīvē – bērna dzimšanas brīdī. Tas process absolūti droši priekš mammas un priekš bērnu. Šis materiāls ir ņemams pēc bērna piedzimšanas, pēc tā momenta, kad ir nogriezta nabassaite. Un pa lielām, kā ginekologs dzemdības speciālists, es varu pateikt, kas notiek tālāk, ja mēs neņēmam šūnas. Sagaidot momentu, kad placenta atdalās, viss tas iet uz utilizāciju. Bet mums ir unikāla iespēja, tas asins, kas iet pēc nabassaites atdalīšanas, savākt speciāla maisiņam, to dara apmācīts personāls. IVF Riga. Cilmes šūnu centrs ir vienīgā nacionālā cilmes šūnu banka. Tā metodika, ko mēs tagad certificējām, tur ir uzreiz 4 stundu laikā notiek izdalīšana, cilmšūnas izdalīšana, pārbaude. Un tikai pēc tam, kad šīs cilmšūnas mezenhimālas ir iegūtas un pārbaudītas, tikai tad viņi pavairo un tikai tad viņi sasaldē. Tad var teikt, ka pēc šīs metodikas, ko mēs izmantojam, mēs uzreiz dabujām topošas zāles pamatnē. Cilmes šūnu ilgstoša krio uzglabāšana šķidrajā slāpeklī neietekmē to daudzumu un kvalitāti. Tā ir bērna bioloģiskā apdrošināšana mūža garumā, kuru var saņemt pēc pirmā pieprasījuma.